Nu, ko mēs esam laimīgi nonākuši līdz pašiem noslēguma vārdiem, bet es gribētu teikt pēc analoģijas, ka šis ir tas brīdis, kad mēs liekam nevis punktu, bet mēs liekam kolu. Jo tagad viss tikai sāksies. Patiešām mēs esam ieskicējuši saturiskās jomas, mēs esam ieskicējuši kontekstu, mēs esam ieskicējuši pieredzi un jautājumus. Un tagad ir patiešām katram jāķeras pie darba. Mēs arī plānojam nākamajā mācību gadā, nākamajā gadā, pēc sākot no janvāra, rīkot vairākas tikšanās un jau detalizētāk runāt visu to, kas ir jādara katrai pusei, arī tīri no formālās puses un, protams, arī no saturiskās puses. Novada koordinatoriem nākamais skolas semestris vai nākamais pusgads ir laiks, kad ir ļoti rūpīgi jāplāno tas, ko jūs gribēsiet aicināt pie sevis un kur jūs gribēsiet nokļūt nākamā mācību gada sākumā, pirmajā semestrī, jo tad, kad būs pieejams finansējums, tad jau plāniem vajadzētu būt gataviem, lai nav vilšanās, lai kaut kas jau nav kļuvis nepieejams vai piepildīts un tā tālāk. Savukārt kultūras, vēstures, industrija pārstāvjiem es aicinu patiešām piestrādāt pie piedāvājumu gatavošanas, sazināties ar skolām, izmēģināt, kas ir tas, kas vislabāk varētu derēt. Ir ļoti, ļoti svarīgi atcerēties to, ka šobrīd viss tukšākā piedāvājumu aile ir vidējā vecuma skolēniem no kādas 6. Līdz 9. Klasē. Visi, protams, ar prieku grib gatavot izrādes par putniem un tautas dziesmām mazajiem sākumskolas bērniem un daļa ir arī gatavi kaut ko jauku gatavot vidusskolas bērniem, bet tur pa vidu kaut kā mēs viņus šobrīd zaudējam, jo, kā teica kādā speciālista diskusijā, ne nu skolotāji īsti zina, ko darīt, ne tie mākslinieki zina, kā ar viņiem tikt galā. Tātad tas ir tas baltais laukums, kas mums ir jāaizpilda ar labiem, mūsdienīgiem, inovatīviem piedāvājumiem, un te nu patiešām derēs gan dizaina domāšana, gan laikmatīgā māksla, gan deja, kustība, cirks, jebkura veida skatuves mākslas formas, vizuālā māksla un jebkas, ja mēs to izmantosim jauniešiem piesaistošā un uzrunājošā formā. Vārdu sakot, mājas darbi ir mums visiem. Saprast, ka tas ir padarāms, ka tas ir vajadzīgs, ka par to ir jārunā, ka ir jādalās, jāsadarbojās. Un tad ar 1. Septembri mēs visi varēsim droši doties uz priekšu. Un pašās beigās es gribētu pateikt dažas noslēguma paldies. Paldies, saraksts patiesībā ir ļoti, ļoti garš, sākot ar starpnozaru darba grupu, kur izveidoja konceptu un nāca kopā un lika galvas kopā, lai mēs tiktu tik tālu, cik mēs šodien esam. Paldies ir visu 7 pašvaldību pilotprojektu īstenotājiem, Valsts kultūra kapitāla fonda darbiniekiem un ekspertiem par viņu pienesumu, kultūras ministrijas kolēģiem, ikvienam, kurš ir rakstījis, zvanījis, jautājis, urdījis par to, kā tad būs, kad tad būs un kad tikai kaut ko nenokavētu. Bet jo īpaši šīs dienas sakarā es gribu teikt paldies visiem runātājiem, es domāju, jūsu visu vārdā es to varu darīt, jo es gribu teikt lielu paldies tulkiem, kuri palīdzēja atkal saprasties tiem, kuriem tas nebija savādāk iespējams. Un pie viena teikšu, austiņas lūdzu atstājiet uz krēsliem, tad, kad jūs dosities māju somiņās nelieciet, kā dažkārt nejauši mēs izdarām. Es vēlreiz gribu pateikt paldies bankai Citadele par telpām un tehnisko nodrošinājumu un patiesību sakot interese palīdzēt Latvijas skolas somas īstenošanā ir liela. Runājiet arī ar saviem vietējiem cilvēkiem, uzņēmējiem, iestādēm un tas būs pārsteidzoši, ka jūs sadzirdēs un atsauksies. Paldies par līdzfinansējumu Eiropas ekonomikas zonas finanšu instrumentam. Milzīgs paldies Latvijas valsts simtgades biroja kolektīvam un tīpaši Anitrai un brīvprātīgajiem palīgiem, Rūķīšu komandai, kas jau vismaz nedēļu un šodien no agra rīta ir rosījušies. Es ceru, ka jūs visi jutāties gaidīti un ērti un aprūpēti. Un paldies Avansā, paldies Rāķi pašvaldību koordinatoriem. Es ļoti ceru, ka mēs labi sadarbosimies un strādāsim draudzīgi un konstruktīvi.
Nu ko? Lai varētu norisēt simtgadu zaļumbāli, dažiem no jums pie izejas vēl ir jāpaņem līgumu un jāizved uz savām pašvaldībām. Tie ir tie mistiskie līgumi, par kuriem šorīt no paša rīta ik pa laikam kāds ierunājas. Bet citādi es gribētu vēlēt jums mierīgu un skaistu ceļu uz Ziemassvētkiem, gandarījumu pilnu gada nogali un pilnas rokas darba nākamajā gadā. Uz tikšanos!